Sveicināti. Šodien es esmu saņēmis vienu piedāvājumu, kur es nevarēju atteikties. Piedāvājums diezgan piedienīgs. Piedalīties šaušanas atrakcijā, ko mēs vēlāk nosauksim par izskaidrojumu interaktīvās šautuves liederīgumam mednieka un īstenībā varbūt pat sportista dzīvē. Par tik, pat cik es sevi neuzskatu par nekādu snaiperu, nekādu super šāvēju, reāli esmu diletants, kuram tiek iemests āķis lupā, sāk nodarboties ar šaušanas disciplīnām. Šodienas akcijā piedalās visiem zināma Latvijas slavena medniece Linda Dambrovska un instruktors stenda šaušana, šķīvīša šaušana. Namējs Vinovskis. Nāc lūdzu Namējs šeit. Šeit ieskatāmies šajā trubā. Un Namējs Vinovskis. Šo akciju noorganizējas mūsu zināmais Dzima Kļešņits, kurš ir uzņēmējs, kurš ir ložu ražotājs, klusinātāju ražotājs, koronšēna ražotājs, reāli sportistu un mednieku draugs. Šo mēs dokumentēsim un objektīvi parādīsim. Man redzēsim, ka... Linda mums trāpīja 1, 2, 3, 4, un 5, Leku sastais. Un 6, jā. Un Jānis mums bija trāpījis 1, 2, 3, un 4, un 4, jā. Tā kā augstums abiem diviem šāvējiem ir puslīdz normāls, jā, bet kustība nav precīza. Pirmā šaušanas nodarbība ir aizritējusi, un neesmu izcēlies ar saviem super trāpījumiem. Tāpēc otrā nodarbība notiks jau pēc interaktīvās zāles apmeklēšanas, un tad jau mēs redzēsim manus rezultātus. Linda, kā jau aktīvs mednieks, ir trāpījis diezgan labi, bet nu tad ir jācer, ka tev būs visi desinieki. Man Aldim skrējošam Aldim uzlabojumi ir vajadzīgi. Jā. Beidzot esam ieradušies virtuālās šaušanas centrā pie saimnieka Jāņa. Jāni. Mums ir tas gods būt pirmajiem šajā telpā un izmēģināt šo unikālo stendu, kurš saucās virtuālais medību trenažieris. Un turpināsim aizsākt to šīs dienas tēmu. Šau, pirmā roka dāmai, galvenai Latvijas medniecei Lindai. Tad centīšos trāpīt es, jo visu mums paskaidros Jānis, Navāros Dmitrijs, kas ir šī centra, es saprotu, iniciētājs. Šaušana Jānis ir šī centra. Jānis ir iniciētājs. Bet ne bez Dmitrija palīdzības. Tātad kopdarbs, jā? Jā. Jauksim. Tātad mēs šausim. Bet jūs skatīs, ne? Palādiet sistēmu, super. Tas ir tā kā
zina, sāc caurumus, ne tur, kur vajag. Tad mēs redzam, kur viņš ir trāpījis, kurš šāviens ir. Jā. Tanī brīdī, ja ir letāls šāviens, tad desmitniekā, tad... Viņš ir zaļš. Cūka nokrīt. Cūka nokrīt, jā. Cūka nokrīt. Notikumiem bagātā diena ir noslēgusies, visi ir prom, un varētu teikt, ka esmu gandarīts par šo dienu, kur pavadīju kopā ar speciālistiem šaušanas instruktoru, ar medniekiem, ar vispār zinošiem cilvēkiem par šaušanu un par ieročiem un par visām lietām, kas saistītas ar medībām. Gribētu teikt tā, ka mans ceļš uz sevis pilnveidošanu tikai sākās. Esmu parakstījies uz 10 nodarbībām šeit šajā zālē, lai iegūtu iemaņas. Sākotnēji interaktīvajā šautuvē, pēc tam došos pie īstā instruktora uz šaušanas centru, kur mēģināšu jau dzīvē pilnveidot tās zinības, ko iegūšu šeit. Pirmās dienas rezultāti tādi ir, kādi viņi ir. Un tie diezgan bēdīgi. Mežā doties laikam vēl tomēr nevar. Viens ir sēdēt turni un tēmēt uz nekustīgu medījumu objektu. Cita tēma ir dzinēja medījums, kuras rudenī atsāksies un kurās būs jāpiedalās. Tāpēc tuvākam laikam savu nodarbi esmu nodrošinājis. Iesaku. Ganību dāmas 25, 3D, šaušanas centrs, ir mājas lapa, 3D, hanta. Varbūt tu vari apsteigt mani šaušanā.